Šodien mana motivācija turpināt dienas ir tā, ka es redzu, kuras būšu pēc gada, kuras būšu pēc 2 gadiem un kuras būšu pēc 5 gadiem. Esmu atradis savu vienās domu biedrus un es skaidri zinu, kur man ir jādodas tālāk. Tad šie stereotipi par militāro, par armiju vispār ir dzirdēti daudz un dažādi. Instruktori, priekšnieki, vadība par tevi izturās un ļauni, piemēram, vai nežēlīgi, drastiski. Šis noteikti nav taisnība, tāpēc, ka es iestājoties armijā, nosacīju, domāju, ka būs nežēlīgāk šī vide. Bet instruktori parādīja to, ka viņi var tevi pieņemt kā ģimeni, kā savu ģimeni. Mēs visi, ik katrs no mums, kas mēs bijām pirmie iesaukumā, mēs visi tikām uzņemti ļoti jauki. Viņi par mums rūpējās, mēs jutāmies droši, ka mums viss ir kārtībā. Viņi mums vienmēr centrās izskaidrot uzdevumu, viņi mēs nesapratām, viņi paskaidroja vēlreiz. Es uzskatu, ka katram vajadzētu izmēģināt šo iespēju. Katram vajadzētu iestāties, viņš nosprinās savu morālo stāvokli, savu fizisko stāvokli. It īpaši, ja tu esi pēc vidusskolas un tu nezini, ko darīt savā tālākajā dzīvē, šis gads būs ideāls laiks, lai tu precizētu un apkopotu savus domas, ko tu īsti vēlēsi tālākajā dzīvē darīt. Ja arī tev neiepatīkās armija, tev būs par brīvu izglītība, šajā armijas gaitā tev būs sociālās garantijas. Mēs kā valsts aizsardzības dienas karavīri saņēmām kompensāciju katru mēnesi 600 € apmērā. Turklāt mums izdevumi nebija nekādi, ēšana bija apmaksāta, sociālās garantijas un veselība bija apdrošināta un viss bija kārtībā. Es personīgi ar saviem vecākiem nerunāju par šo izvēli. Es tikai pie viņiem aizgāju un pateicu, ka es iešu tur un es būšu uz gada šajā dienestā. Aiziet uz dienestu, uzvalkot šo formas tēpu. Pirmās reizes, kad viņi varēja atbraukt ciemos un mani redzēja, viņiem asaras bija acīs un viņi teica, ka viņi patīkam redzēt mani šādā formas tēpā, jeb izskatā. Draudzi arī bija ļoti priecīgi un visiem bija tāda pozitīva sajūta.